ļoti bieža slimība plaukstā ir tā saucamais karpālā kanāla sindroms. Tā ir lieta, ka cilvēki sūdzas par pirkstu tirpšanu. Šī tirpšana visbiežāk ir ļoti traucējoša, īpaši naktīs. Cilvēki ir spiesti mosties naktī, pakratīt plaukstu, izvingrināt, lai samazinātu tirpšanu. Un nerva saspieduma dēļ viņi izjūt ļoti nepatīkamas sāpes, kuru dēļ normāli nevar izgulēties. Karpālā kanāla sindroms ir dažādu simptomu kopums, kuru raksturo tas, ka nervs ir saspiests. Un jebkuram saspiestam nervam vienmēr ir zināms, ka viņš tirps tajā inervācijas zonā. Un karpālā kanāla sindroms var rasties no dažādām lietām, bet visbiežāk tas raksturīgs no pārstrādāšanās. Cilvēkam darot pārāk smagu fizisku darbu, vai vienkārši mainoties hormonu līmenim un līdz ar to neizstrādājoties pietiekoši daudz eļļojošam šķidrumam cīpslās, cīpslas sāk iekaist, viņas uzpamst un mazā karpālā kanālā sāk saspiest tur esošo vidusnervu. Tāpat iemesls var būt artrīts, locītavu deformācija, kuru dēļ karpālais kanāls vienkārši no ārpuses tiek samazināts un nervs tiek saspiests. Ja jūs jūtiet, ka jums sāk tirpt īkšķis, rādītāja pirksts vai vidējais pirksts, tas notiek īpaši pa nakti un jums ir jāmostas, tad jums noteikti jāsameklē rokas ķirurgs. Mēs varam veikt vienkāršus izmeklējumus, lai precizētu diagnozi. Mēs varam jūs nosūtīt uz papildus izmeklējumiem neirogrāfiju, kur tiks noteikta nerva vadīšanas spēja un tiks noteikts nerva bojājuma pakāpe. Un tad tālāk varēsim risināt ārstēšanu. Šobrīd ir pasaulē aprakstīts ļoti daudz dažādu desmitu karpālā kanāla ārstēšanas metožu, bet reāli efektīvas ir tikai trīs. Pirmā pie vieglākiem gadījumiem ir plaukstas ortozes lietošana pa nakti, kas nemaz nav ne ķirurģiska metode, ne invazīva metode, un ļoti lielai daļai cilvēku no tā paliek vieglāk. Otra metode ir steroīdu injekcija karpālajā kanālā, ja tā saucamā blokāde. Paredzams, ka pēc šādas blokādes cilvēkiem uz ļoti ilgstošu laiku ir atvieglojums, viņi var normāli gulēt, var normāli strādāt. Un galu galā, ja nekas cits nelīdz, tad pēdējā iespēja ir uztaisīt operāciju. Operācijas laikā tiek šķelta karpālā kanāla sieniņa, tiek izgriezta nervu saspiedošā saite un tiek atbrīvots nervs. Pēc šīs operācijas ir paredzams, ka jušana atjaunojas pilnā apjomā, cilvēkiem pāriet tirpšana un viņi normāli var gulēt nakti. Protams, ir jārēķinās ar 2 mēnešu rehabilitācijas posmu pēc operācijas, taču šī operācija ir to vērta ilgtermiņā, lai cilvēks normāli varētu just pirkstus, lai normāli varētu pastrādāt un galu galā varētu normāli izgulēties.